Labvakar, 10. februāra vakarā. Šajā raidījumā jūs redzēsiet mūzikas svētki, orķestru parāde, sporta deju dejotāji gatavojas sacensībām, starp novadu skolu skatuves runas konkurss. 10. februārī Talsu tautas namā notika vēl Latvijā nebijis pasākums – pirmie mūzikas svētki, orķestru parāde. Talsu novada pirmskolas izglītības iestāžu bērni kopā ar pedagogiem un viņu palīgiem rādīja savus talantus. Par to, kā norisinājās orķestru parāde, skatieties sižeta turpinājumā. Pasākums veidots ar mērķi rosināt bērnus un skolotājs aktīvi pievērsties elementārajai muzicēšanai, jo tā ir jēgpilna, bērnu personību un psihisko procesu attīstoša un vienlaikus interesanta nodarbe. Elementārā muzicēšana ir muzikāls process, kurā ietverta vienkāršu mūzikas instrumentu un skaņu rīku spēlēšana, dziedāšana, iekļaujot arī kustību elementus. Jo tā nav tikai ritma izjūta, tā nav tikai muzikalitāte, kas ar to tiek veicināta. Ja? Tās ir vispārējās cilvēciskās kompetences. Tā ir sadarbība, tas ir radošums, ja? Tā ir empātija, iejūtība, tā ir prasme klausīties, kā citi uzstājās, pašiem pārvarēt savu biklumu un uzstāties. Bet pats galvenais ir tas, ka visi kopā mēs to darām, ka nav viena zvaigzne, bet visus mēs ceļam un veicinām. Krāsaini, priecīgi, kustīgi un muzikāli tieši tādi izskatījās Talsu novada pirmskolas izglītības iestāžu audzēkņu orķestru priekšnesumi. Pirmajā orķestru parādē muzicēja 12 bērnu orķestri. Bērnam varot iemācīt spēlēt uz dažādiem instrumentiem. Šajā reizē tika spēlēts ar plastmasas pudelēm, krellēm, papīru lapām, akordeoniem, perkusijām, ksilofoniem un citiem. Man patīk tas, ka bija daudz, kuri dziedāja un dejoja, jo man pašai arī patīk dziedāt un dejot. Kā tad ir pa krellēm spēlēt? Nav grūti, bet tur vajag stingri, jo savādāk neskan. Es ļoti ilgi gaidīju, kad varēšu uzstāties. Kad es izaugšu liels, es gribu spēlēt instrumentu, kur nu ir bungas. Kāpēc bungas tu gribi spēlēt? Man patīk, kā viņas skan. Man arī tā, tieši arī patīk tās, tas reps, tāpēc es gribu bungas. Mūzikas skolotāja ieguldījums bērnu attīstībā ir nenovērtējams, jo mūzikas nodarbībās viņi strādā ar lielu atdevi un izdomu, pilnveidojot bērnā dzīvē nepieciešamās iemaņas. Veidojot muzikālos priekšnesumus, skolotājs iemāca klausīties, analizēt, uztvert un noturēt uzmanību. Pats svarīgākais, kā es uzskatu jau no mazotnes, ir tomēr to bērnu virzīt mūzikā. Nav svarīgi, kāds viņš būs dziedātājs vai viņš būs profesionāls mākslinieks, bet tomēr tā mūzika ir tā, kas atver katram to sirdi un to dvēseli. Ja ir dziedāšanas vai dejošanas konkursi, tad parasti tiek izvēlēti labākie. Šajā reizē uz skatu viskāpa visa grupiņa, jo orķestrī kādu no instrumentiem var nospēlēt tik viens. Kā dzīves pasākuma organizatore Baiva Brice ir aizsākta jauna tradīcija, un nākamajā gadā noteikti orķestru skaits būs lielāks. Baiva Denberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Nākamās nedēļas nogalē Talsos sabrauks sporta deju dejotāji no visas Latvijas un arī kaimiņu valstīm, lai piedalītos sporta deju sacensībās 9 pakalnu ritmos. Šobrīd norit intensīva gatavošanās, jo no Talsu sporta deju kluba Sara sacensībās piedalīsies teju 40 dalībnieki. Talsu televīzija ielūkojās vienā no sporta deju mēģinājumiem. Sporta deju dejotāji no Latvijas, Igaunijas, Lietuvas, Somijas pēc nedēļas pulcēsies Talsu sporta halē. Tiks izdejotas starptautiskās sacensības 9 pakalnu ritmos 2017, kā arī Latvijas kausa izcīņas posms sporta dejās. Talsu novada bērnu un jauniešu centra sporta deju kluba Sara dejotājiem šīs sacensības ir ļoti nozīmīgs pasākums. Dejošanas savās mājās un starptautiskas žūrijas priekšā rada uztraukumu. Tādēļ aktīvi notiek gatavošanās gan Talsu bērnu un jauniešu centrā, gan Pastendes kultūras namā. Tepat mājās, tepat uz vietas, pie tam Latvijas kausa posms, kurā piedalās mūsu dejotāji. Un jo reti, kad notiek tepat Talsos, pēdējā reiz bija pirms 2 gadiem tikai. Ja? Protams, gribam parādīt sev labi un savas mājās un, protams, arī skatītājiem. Tāpēc ir tāds
tāds saviņojums, teiksim tā. Dejotāji mēģinājumus aizveda 3 līdz 4 dienas nedēļā. Gatavojoties sacensībās, mēģinājumi notiek arī biežāk. 19. februāra sacensībās piedalīsies aptuveni 40 talsu novada dejotāji. Mums apmēram tas kolektīvs jau arī tās skaits apmēram ir turās tā kaut kādi pienāk jaunie. Kāds varbūt beidz dejot vai turpina Rīgā dejot, bet, nu, piemēram, tas kolektīvs arī turās. Vispār šī grupā mēs esam 16 vai 17 dejotāji. Vēl viena grupa, kas ir jaunāki, tur ir ap 15 dejotājiem. Un vēl ir bērnu dārza audzēkņu dejotāji, tad pavisam maziņi. Tā apmēram tad 40 arī būs. Artūrs Hugo sporta dejas dejo jau 6 gadus. Kā sarunā viņš stāstīja, deju mēģinājumi viņam ir vismaz 3 dienas nedēļā, dažreiz pat 4. Lai gan esot grūti iemācīties dejas un neaizmirst soļus, patika pret sporta dejām viņam jau esot kopš bērnības. Man vispār bērnībā ļoti patika vīnas valses, un tad es sāku iet, un man iepatikās dejot vispār. Kuras dejas tev slovāk patīk dejot? Latīņi, samba un čečeča. Kāpēc tās? Tāpēc, ka tās nav tādas lēnas, bet man arī patīk standarti. Katis Proģi pirms daudziem gadiem redzēja, cik skaisti sporta dejas dejo pieaugušie, un arī viņa vēlējās sākt dejot. Tā jau viņa 6 gadus dejo klubā Sara. Lai gan sacensībās talsos, Kata nepiedalīsies, viņa iešot atbalstīt pārējos. Man ir tagad jauns partners, un mēs vēl neesam sadejojušies, un mums nav visas dejas samācījušas. Tas ieškatīties, atbalstīt savējos draugus. Sporta deju klubs Sara darbojas kopš 2000. Gada. Katru gadu klubā tiek uzņemti jauni dalībnieki. Lai gan starp dejotājiem vairākumā ir meiteņu, kluba vadītājs Aleksandrs skaidro, ka neesot viegli atrast puisi un meiteni, kuri uzreiz tik viegli sadejotos pārī. Meitenes ir vairāk. Tā ir, ka ir vairāk, bet ir arī otra puse, ka to pāri jau nav tik vienkārši salikt. Tu nevar tā paņemt meiteni, salikt un viss. Pirmkārt, tā ir, nu, viņam abiem jāgrib, jā, lai viņa, otra tas līmeņa sadarība, vecuma sadarība, trešā lieta, lai vecāki, gan puiša vecāki, gan meitene vecāki, nu, kaut kā pieņem viens otru, jo tā ir tomēr arī mazā ģimene, te veidojas uzreiz, jā, tas nav nemaz tik vienkārši. Apgūstot dejas, ir dejotāji, kuriem grūtības sagādā soļu apgūšana, ir tādi dejotāji, kuriem grūti sadejoties ar pretējā dzimuma partneri. Taču, kā sarunā atklāja deju kluba Sara vadītājs, bieži vien dejotājiem grūtības sagādā arī disciplīnas un attieksmes ievērošana, gan pret deju, gan savu partneri. Redziet, mēs daudz runājam par attieksmi, it kā daudz labu talentīgu bērnu, bet attieksme vēl tāda bērnišķīga. Bērnu dārza vecumā, labi, mēs to neskatām, bet kad bērni jau aug, jau skolas vecumā, mēs tomēr audzinām jau pavisam citu nopietnāku attieksmi, tad drīzāk tādu pieaugušu attieksmi. Par to mēs runājam daudz, drīzāk par to, jā, disciplīnu un attieksmi. Tā var būt galvenā problēma. Bet nekas, mēs strādājam pie tā. Kā pastāstīja Aleksandrs, sporta dejas bērnu attīstībai dod gan fizisko attīstību, ritmu izjūtu, gan stāju. Sporta dejas palīdz fiziskai, garīgai un arī emocionālai attīstībai. Mācāmies uzvesties ar meiteni, mācāmies sabiedrības priekšā to visu darīt, izrādīt meiteni. Tā ir kultūra, tās arī ir emocijas, caur kurām arī īstenībā notiek attīstība. Ja? Tur daudz komandas darbs, jo puisi un meiteni pāris. Tad tu nevar būt vienkārši solīsts, jā, tev jāiemācās, mēs mācāmies sadarboties komandā strādāt. Talsu novada bērnu un jauniešu centra sporta deju kluba Sara mēģinājumā ielūkojās Kristīne Freimane, Ģirce Grenevics, Talsu televīzija. 9. februārī Talsu novada bērnu un jauniešu centrā notika igadējā starpnovadu skolu skatuves runas konkursa pirmā kārta. Ar bērnu vokāla ansambļa Zvirbulīši skanīgo dziesmu tika atklāta ikgadējā starpnovadu skolu skatuves runas konkursa pirmā kārta. Teju 50 Talsu Dundagas Rojas un Mērsraga novada izglītības iestāžu skolēni bija sagatavojuši divus daļdarbus, vienu dzejoli, otru prozas darbu. Mazliet satraukti, bet ar vēlmi parādīt, ko prot, uz skatuves pirmie izgāja paši mazākie dalībnieki, pirmās klases skolnieki. Visi konkursa dalībnieki sadalījās 6 vecuma grupās. Šajā gadā visus konkursa dalībniekus vērtēja divas žūrijas ekspertes – Iveta Sēruma un Ziedīte Zečeste.
Konkursā ik viens runātājs tika vērtēts pēc šādiem kritērijiem – domas izpausme, cik skaidri bērns izpauž to, ko viņš vēlas pateikt ar savu darbu, tika vērtēta dikcija, runas loģika, kontakts ar skatītāju un repertuāra atbilstība. Mēs jau zinām, ka katram cilvēkam ir savas īpatnības un kaut galā arī savs vecums un tam atbilstošs literārais materiāls, kuru, protams, palīdz izvēlēties skolotāji, tā kā arī pedagogu devums šajā ir ļoti redzams un ļoti vērtējams. Un tas ietekmē kopējo vērtējumu, bet protams, ka pirmais ir tas, vai bērns ir apguvis šo materiālu, vai viņš pārliecinoši un droši runā. Otrs ir tas, vai viņš runā no sirds, vai viņam pašam patīk tas, ko viņš runā. Un vai viņš saprot, kāpēc un par ko viņš runā. Ja šie kritēriji ir, tad priekšnesums nevar būt slikts. Konkursa otrai kārtai tika izvirzīti kopumā 20 runātāji, neatkarīgi no vecuma grupas. 17 dalībnieki tika izvirzīti no Talsu novada skolām, 2 no Dundagas vidusskolas un 1 no Mērsraga vidusskolas. Priekšnesums var būt labs arī tad, ja tas nav novērtēts kā visi izcilākais punktu ziņā, bet ja tas ir sasniedzis klausītājs sirdis, tad runātājam vienalga ir jābūt gandarītam, jo jebkur uzstāšanās jau ir liels notikums, jau tā ir sevis pārvarēšana, tā ir sevis pārbaudīšana un jau tas vien, ka šie bērni ir skolās novērtēti kā labākie runātāji un ka viņi ir šeit, šajā konkursā jau tas vien ir viņu sasniegums un tas vien jau ir atzinīgi vērtējams fakts. Skatuves runas konkursa otrā kārta notiks šī gada 9. martā Talsu novada bērnu un jauniešu centrā. Konkursā ielūkojās arī Kristīna Frēmane, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija. Sānos! Tas arī nekas! Šovakar raidījumā tas ir viss. Paldies, ka skatījāties. Uz tikšanos!